Latvija turpina būt starp straujāk augošajām ekonomikām eirozonā, tomēr šis ir brīdis, kad atkal aktuāli kļūst saprātīgas budžeta plānošanas principi. Kā norāda Latvijas banka, Latvijas izaugsme gada sākumā bija nedaudz vājāka nekā prognozēts. Tas līdzis pārskatīt ekonomikas izaugsmes prognozes līdz 3,3%. Sākotnēji prognozēto 4% pieauguma vietā Latvijas banka šobrīd ir pārskatījusi savas izaugsmes prognozes un redz, ka Latvijas izaugsme tuvākajā laikā varētu nedaudz bremzēties. Un tādējādi mēs esam pārskatījuši šo te prognozi. Situācijas attīstība būs atkarīga no notiekošām mūsu kaimiņu reģionos un iekšzemes koprodukta pieaugums var būt gan zemāks par prognozēto nelabvēlīgu notikumu gadījumā, gan augstāks, ja situācija attīstīsies labvēlīgi. Latvijas banka ir pārskatījusi savu šī gada sākumā prognozēto 1,7% gada inflācijas pieaugumu uz 1,1%. Tas ir saistīts tikai un vienīgi ar atlikto tarifu pieaugumu, sākot ar 1. Aprīli elektroenerģijai. Tāpēc mēs esam priecīgi, ka mums ir izdevies parādīt, ka saistībā ar eiro ieviešu nekāda inflācijas lēciena nav bijis. Latvijas ekonomika ir izgājusi laukā no deflācijas, un šī 1,1% lielā inflācija atspoguļo vienmērīgu un sabalansētu Latvijas tautsaimniecības izaugsmi. Saskaņā ar Latvijas bankas speciālistu aprēķiniem ekonomiskās izaugsmes mazināšanās un iespējamais izdevumu pieaugums var palielināt šī gada budžeta deficītu kopumā līdz 1,5%. Šobrīd, ņemot vērā šo te neziņu, kā varētu attīstīties iekšzemes koprodukta izaugsme līdz gada beigām, Latvijas politiķiem nevajadzētu nekādā gadījumā vērt vaļā budžetu, nepalielināt nekādā gadījumā tēriņus un arī neplānot nekādas papildus izdevumus, veidojot nākamā gada budžetu.